Katru pavasari Rīgā tiek rīkotas mākslas vingrošanas sacensības Baltijas aplis, kas apvieno ziedus, sportu un mākslu. Šīs mākslas vingrošanas sacensības ir visnopietnākās Latvijā. Šajā gadā Baltijas aplis svin savu 10 gadu jubileju. Šī pasākuma organizatore ir bijusī pasaules čempione daudzcīņā Ludmila Kačkalda. Šeit vingrošana ir saistīta ar mūziku, ar estetiku, jo tas tērps, frizūra, grīms, ja, mums arī piemīt. Respektīvi vingrotājs uznāk uz lauku un viņi kaut kur arī modeles, viņi demonstrē jaunus tērpus. Baltijas aplis ir labs starts nopietnām sacensībām. Līdzdalība šajā konkursē ir jauna pieredze tās dalībniekiem. Ziedi, īpaši roze, vienmēr ir bijuši šo sacensību simbols. Izcilie latviešu mākslinieki ir uzgleznojuši ziedus, un šajā sacensībās viņi meklēs savu mūzu, kurai uzdāvinās savus darbus. Māksla un mākslas vingrošana vienmēr ir atradušies līdzās. Baltijas aplis tika dibināts kā nopietnas mākslas vingrošanas sacensības pirms 10 gadiem. Jā, es esmu ļoti priecīgs, ka starptautiskās mākslas vingrošanas sacensības Baltijas aplis jau 10. gadu notiek šeit Rīgā. Tā ir kļuvusi jau par tradīciju un, es domāju, ļoti labu pasākumu tieši pavasara sākumā šeit Rīgā, ka no vairākām valstīm dalībnieki ierodas šeit un vairākas dienas tik tiešām tās ir ļoti skaistas, grācijas pilnas dienas. Šajā gadā piedalās 12 valstis – Latvija, Somija, Igaunija, Kazahstāna, Izraela, Bulgārija, Baltkrievija, Krievija, Azerbaidžāna, Uzbekija, Lietuva, Zviedrija. Pavisam uzstājas 22 dalībnieces. Sacensībās piedalās kā jau pieredzējušas meitenes, sporta meisteres, tā arī iesācējas. 3 dienas Rīgā tiek runāts tikai par mākslas vingrošanu. Daudzas meitenes, kas pirmoreiz uzstājās tieši Baltijas aplī, vēlāk kļuva ne tikai par Eiropas čempionēm, bet ieguva arī godalgotas vietas olimpiādēs. Man tas šķiet tāds ļoti prasīgs sporta veids, kas pieprasa no savām piekopējām ārkārtīgi lielu pašdisciplīnu, milzīgu kontroli par savu ķermeni un tai pašā laikā ļoti izteiktu mākslinieciski izjūtu, muzikalitāti, graciozumu un tam visam vēl pa visu tā veiklība attiecībā uz priekšmetu, jo viena lieta ir vingrotāji, kas koncentrējās uz savu augumu, uz savu ķermeni un katru kustību, ko viņi paveic, bet tai pašā laikā arī domāt par to, ko dara tas priekšmets, kas ir jākontrolē, cik augstu viņš lidos, kurā vietā viņš piezemēsies, kādā veidā lentes, rakstus veido gaisā. Man tas šķiet ļoti sarežģīti un tā ir tiešām milzīga bauda skatīties to ļoti skaisto rezultātu, kas tad izveidojās. Mākslas vingrošana ir ne tikai sports, tā ir arī māksla. Jo te svarīga ne tikai plastika, grācija un lokanums, bet arī kostīmi, matu sakārtojums un mūzika. Sacensības ilgs 2 dienas. Pirmajā dienā dalībnieces demonstrē daudzcīņas programmu ar 4 priekšmetiem – bumbu, lecamauklu, lenti un riņķi. No visām dalībniecēm izvēlas 8 labākās meitenes, kuras uzstāsies finālā. Otrajā dienā meitenes ne tikai dejo programmas dejas, bet arī demonstrē paraugu stāšanos. Te tiek dota pilnīga brīvība, kā mūzikas un kostīmu izvēlē, tā arī kustībās. Māksliniece Marija Brodele meklē sievišķības un grācijas simbolu – baltās rozes simbolu. Šai meitenei viņa uzdāvinās savu glezni. So, first of all, I am here for the second time. Before 2 years I was also here. And when I come here for the first time, I say it of my mother because she is my coach. Oh, this is the wonderful competition in my life. I like very much the atmosphere and the people. So I want to come back again here to this competition. No Latvijas konkursā piedalās 5 dalībnieces. Šīs meitenes mācās universitātēs. Viņām mākslas vingrošana nav profesionālais sports, bet gan vaļasprieks. Tāpēc ir grūti sacensties ar tādām valstīm kā Krievija un Baltkrievija. Es tiešām neesmu to izvēlējis, jo tas bija mana mamma, un pēc tam man nebija izvēle, un es iemīlējies tādu sporta veidu. Baltijas aplis ir pazīstams visā pasaulē, kā ļoti skaists mākslas vingrošanas konkurss. Un ir ļoti jauki, ka tas notiek Rīgā. Jūlija Šecina, Gurgens Mikaeljans, Rīgas domes jaunatnes un sporta departamentam.